Re, viss ēters ir te! Pirmais alternatīvās mūzikas festivāls Kartupeļpalma notika 2018. gada 14. jūlijā, kā puķu draugu saieta noslēgumā nakts koncerts Botāniskajā dārzā. Tāpēc tas tika nosaukts tā auga vārdā, kura ziets atveras naktīs, kad citi ziedi aizvers. O, jā. Un festivālam tika arī dota devīze – atveras, ka citi aizveras, jo arī mūziķus, kas spēlē festivālā, lielākoties varot sadzirdēt tikai tad, kad pieklūst visskaļāk reklamētie mākslinieki. Jā, un par festivālu šorīt vairāk stāstīs festivāla rīkotājs Ulds Rudaks. Un arī uz sarunu mums pievienojas grupa Šņik ar dalībniekiem Lauma, Katrīna, Nikola un Emils. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kartupeļpalma 55. Pirms par to nosaukumu. Iepriekš tur bija citi skaitļi klāt. Skaitļus mēs tādā krītošā secībā. Pirmajā gadā nebija nekāda skaitļa. Pietika vienkārši, ka tas ir pirmais festivāls Kartupeļpalma. Mēs nezinājām, ka viņš turpināsies. Un otrajā gadā mēs izdomājām jāuzliek cipars 58. Kā tas tika izdomāts, ka 58? Izdzis no pirksta tā, pavisam vienkārši. Cik oriģināli. Un tad nākamajā gadā bija 57, šogad esam tikuši līdz 55. Tad jau vēl 54 gadus būs. Gadā 54, jā. Un tas nozīmē, ka jādzīvo ir līdz nulē, kā minimums. Vismaz, vai ne? Tie, kas nezina, protams, lūksim pastāstīt, jā, kas tad ir raksturīgs šim festivālam, tā kopējā atmosfēra, noskaņa, kāda mūzika tad tur skan? Nu, festivāls ir īpaši ar to, ka es kā festivāla programmas veidotājs izvēlos visus dalībniekus. Kas man patīk pašam, nevadoties pēc tā, kas var savākt masas, kas var sasniegt labus cirkus rezultātus. Sakot, katra no grupām, kas spēlē Kartupeļpalmā, ir manā gaumē, un es pats taisu festivāls sev, lai varētu paklausīties tās grupas, kuras man patīk, un iepazīstināt tām arī cilvēkus, kuri varbūt nestaigā pa koncertiem klubos, klubiņos, pagrabos un festivālos un neko neuzināt par to. Un viena no grupām, kas Uldim ir iepatikusies, arī grupa Šņik. Pašlaik ir panku scēne ļoti aktīva Latvijā. Tad jūs esat panku grupā, bet cik senā, protams, to mēs redzam. Ļoti nesen. Cik senā ir šajā grupas vēsture? Nu, sākām pagājušajā gadā februāri, bet tā sākām koncentrēt tikai jūlijā. Un tas punks, tas ir tāda jūsu būtība arī ikdienā vai tas muzikālais radošais process, kā jums ir? No sākuma sākās mūzika, vismaz man personīgi sākās mūzika un pēc tam arī identitāte kaut kā kļuva līdzīga. Ko vispār spēlēsiet festivālā, kas ir tas jūsu pūriņā, ko varēsiet radīt klausītājiem? Nu, spēlēsim mūsu izdoto EP, saīsināto albumu, kas jau ir pieejams. Mums arī dažas ordināla dziesmas, kā arī mums ir daži kaveri populārām latviešu dziesmām un ne tikai latviešu dziesmām. Uldi, cik atvēries ziets ir jau grupa Šņik jūsu skatījumā? Nu, es domāju, ka viņām vēl būs ļoti daudz labu dziesmu. Ja es kaut kad nesen dzirdēju vienu dziesmu, kas nebija iepriekš dzirdējis, un man ļoti, ļoti patika. Bet to, ko viņš šodien spēlēs, tā saprato, tā man viena no mīļākajām dziesmām pagājušā gadā. Kā ir ar konkurences alternatīvai mūzikai mūsu valstī? Sīva? Ārkārtīgi sīvi. Tu kā galvu saka, ka nē. Grupa ir daudz, un spēlēšanas vietu arī paliek arvien vairāk. Bet konkurence, kas tā pa konkurence? Konkurence ir lielajiem mūziķiem, mazajiem ir draudzība un spēlēšana vienos koncertos un palīdzēšanas citam. Es domāju, ka katrs, kurš grib savu vietu atrast, var aiziet uz klubu, pateikt, ka viņam ir grupa. Var aiziet uz klubu depo un 20 minūtēs slavas nospēlēt koncertu pilnīgi bez sagatavošanās. Un attiecīgi, tad viņš, pēc tā, kā viņš toreiz tur nospēlēs, viņš tiks pie savu otrā, trešā koncertu vai nekad netiks. Nu, skaidrs, Kartupeļpalma 55, 20. augusts vieta. Salspils kultūras un mākslas dārzs Rīgava aiz kultūras nama. Nu, ļoti tuvu no Rīgas, ļoti tuvu no stacijas. Ātri sasniedzams. Un šobrīd priekšnosums no grupas Šņik. Ko dzirdēsim? Kādu dziesmu? Par draugiem. Par draugiem aiziet. Klausamies. Mēs nedaudz paiesim Melnijā šobrīd. Ceļšo sevi ielikt sarunā Izskatos uz stila, kuram nepiedaru Kāpēc es var esmu šeiku no manis Vai te iegūt vajag, es paskatos labā kompanijā Visi mani draugi, mani ienīst Visi mani draugi, mani
ka viss ir manā prātā. Zāles zālēm liekas domāt savādāk. Nāc mēs tik svarīgā, lai kā tu pajustu naidu. Bet tos paģis, kad es man liek domāt, es šī pretējo. Varbūt izolēties no visiem. Visi mani draugi mani ienīst. Visi mani draugi mani ienīst. Visi mani draugi mani ienīst. Mani ienīst. Izklausos pēc misantropa, bet šis nav tas gadījums. Gribu draugus, gribu mīlē, bet tā fobija liek man domāt! Visi mani draugi mani ienīst, visi mani draugi mani ienīst, visi mani draugi mani ienīst, mani ienīst. Visi tavi draugi tevi ienīst, visi tavi draugi tevi ienīst, visi tavi draugi tevi ienīst, tevi ienīst. Visi mani draugi mani ienīst, visi mani draugi mani ienīst, visi mani draugi mani ienīst, mani Grupa Šņiku un dziesma par draugiem un Ulds Rudaks šorīt pie mums rīt panorāmā kartupeļu palmu šo sestdienu Salaspilsē.